18. novembra rīts Neretas novadā iesākās ar Latvijā tik ļoti ierasto valsts svētku militāro parādi. Lai arī dalībnieku skaita un armijas tehnikas daudzuma ziņā tā ievērojumi atpalika no galvaspilsētas militārās parādes apmēriem, tomēr priekš nelielās Neretas pulcēja diezgan ievērojumu skaitu skatītāju pulku. Pēc svētku parādes ik viens tika aicināts uz svinīgo Neretas iedzīvotāju sveikšanu vietējā kultūras namā. Man ir liels gods un patiesi prieks jūs visus sveikt Latvijas valsts dibināšanas 99. Gada dienā. Mūsu varonīgie priekšteči dibināja šo valsti un brīvības cīņās to nosargāja. Bet ar plaukstoši šo valsti veidoja tie ļaudis, kas dzīvoja Latvijas pirmās republikas laikā. Tā paudze, kas savu dzīvi veidoja zem svešām varām, to starp daudz nav mums, un tie cilvēki, kas svešā zemē stādīja rozes, arī neaizmirsa vārdu dzimteni. Šogad Neretas novadā kopumā tika pasniegti 15 apbalvojumi par dažādiem sasniegumiem un ieguldīto darbu novada un sabiedrības labā. Te tikai dažas dienas iepriekš mums uzaicināja, ielūgumus atveda un tiešām nebija negaidīti. Es domāju tā, mūsu tā nominācija ir kā ģimenes ieguldījums, ja. Mums vajadzēja te praktiski stāvēt visai tā ģimenei. Mēs jau ar dēlu esam kopā, saimniekojam savā zemnieku saimniecībā. Tā kā viņa ieguldījums ir daudz lielāks gandrīz nekā mūsējais tagad, jaunie pārņem. Nu, lūk, un arī pārējie bērni visi ir piedalījušies saimniecības izaugsmē, un līdz ar to es uzskatu, ka tas ir viss kopējais nopelns. Nevis kaut kādu, nu, teiksim, mūsu ar to. Nu, mēs kā sācēji varbūt tāpēc. Ik viens tas lauks cilvēka darbs, kurš tiek izpildīts ar godprātu un pēc labākās sirdsapziņas, nu, viņš veido Latvijas portretu, jā, viņš veido to Latvijas tēlu. Nu, tas, es domāju, ka ir tas tiešām tas pacilājošais, svinīgais šajā brīdī. Vairāki apbalvojumi Neretas novadā tika piešķirti par ieguldījumu lauksaimniecībā. Un kā atzīst paši apbalvojumu saņēmēji, tad 2017. Gads patiešām izvērties sarežģīts un smagu lēmumu pilns. Šis gads ir tiešām izrādījies īpaši smags lauksaimniecībā. Nu, visi esam, tā sakot, vienā laivā, visi mazliet esam cietuši, viens vairāk, viens mazāk. Kā saka paši apbalvojumu saņēmēji, tad tas, protams, ir patīkami, ka ikdienas darbs tiek pamanīts un īpaši novērtēts. Lai arī sākotnēji varētu šķist, ka nekas daudz jau nav paveikts. Es domāju, ka vairāk vajadzēja izcelt tādus cilvēkus, kā šeit to vienu tantīti izsauca priekšā, ja, kas, teiksim, ar savu labestību, ar tādu veidu aktivitātēm. Protams, ir arī svarīgi atzīmēt ikdienas tos darba darītājus, ja. Bet es domāju, ka taisnot tādus cilvēkus vairāk vajadzētu izcelt, kas ir ar savu mūžu, ar visu savu darbību, visā savā mūža garumā, kaut ko ieguldījuši Latvijas labā. Pēc svinīgās novadnieku sveikšanas visi sanākušie varēja baudīt vietējo amatieru mākslas kolektīvu koncertu, kas sastāvēja gan no tautu dejām, gan kora un ansambļa dziedājumiem, gan arī ģitāras virtuozā skanējuma, radot noskaņu un motivāciju kā svētku svinēšanai, tā arī turpmākajam darba cēlienam.